par festivāla ideju un talantiem, ko šogad varēsim sastapt 15 koncertos. Šorīt runāsim ar Harmaņa Brauna fonda vadītāju Inu Davidovu. Labrīt! Labrīt! Labrītu! Davidovs kundze, kā tad radās šī festivāla ideja un arī festivāla nosaukums, kas ir arī mūzikas valodā lietots termins? Nu, redzat, kā Harmaņa Brauna fonds un personīgi es, mēs jau aptuveni 20 gadus nodarbojamies ar jaunu mākslinieku atbalstu un piesaisti un sekojam viņu panākumiem un mēģinam viņam palīdzēt mūsu iespēju robežas. Un mums ir ļoti liela tāda ziņa panākumi un arī lieli draugi tagad tā jauna mūziķu paaudze. Bet pirms gada rādījies ideja, ka vajag to apkopot un kaut kā iet mūsu vidē ar kaut ko jaunu, svaigu un tādu verienīgu. Nu, vispār, viss, ko dara Harmaņa Brauna fonds, tomēr vienmēr ir ar tādu verienu, un mēs gribam, lai tas festivāls arī būtu tāds. Un pagājušajā gadā tas pilotu projekts mums pašiem tā iepatikas, ka mēs izdomājam, ka mēs turpināsim vēl interesantāk, un šogad mēs piedāvājam vairāk koncertus, un tie ir 15, un ja pagājušajā gadā tie visi koncerti norisinājas viena vieta, tad šogad mums ir 5 dažādas vietas, gan mūsu iemīļota mājas Rīgas Biržas muzeja, kā bija pagājušajā gadā, bet šogad arī Mazajā ģilde, Lielajā ģilde, Rīgas vēstures un kuģniecības muzeja, un arī Ziemeļblazma. Šogad mums tas būs pirmie soli Ziemeļblazma. Mēs paši nekad tur vēl nebijam taisījuši koncerts. Par tām vietām. Tātad koncerti notiks dažādās vietās. Tas nozīmē, ka koncertu apmeklētāji vienlaikus arī var iepazīties ar muzeja ekspozīciju. Tieši tā, un tas bija viens no mūsu arī mērķiem. Apvienot dažādas mākslas, kas man pašai ir ļoti tuvu, un tomēr, ja mēs skatīsimies atpakaļ vēsturē vai teiksim mītos, ka mūzika nebija pat atsevišķa mūza. Bija 9 mūzas, katra prota dejot, dziedāt, un mūzika bija it kā tā galvenā drēbe, galvenais tāds pamats, uz kā ceļas viss, gan astroloģija, gan deja, gan literārais talants un pārējais. Un man gribējies to kad it kā atpakaļ griezt, lai mūzika varētu dzīvot savas mājas tajā muzejā. Tāpēc mums šie divi muzeji arī ir. Nu, sava ziņa var arī Ziemeļblazmu varbūt dot par, arī par, devēt arī par muzeju, tāpēc, ka tur ir tik skaistas vēsturiskas telpas, kuras tiešām līdzas muzejam. Bet tiešām pareizi cilvēki varēs arī vienlaicīgi apmeklēt pa to pašu naudu izstādi vai pamatekspozīciju. Un šonedēļ, teiksim, sestdienas vakara koncerta apmeklētājiem ir iespēja atvadīties no Čurļoņa izstādes Biržas muzeja un pēc tam klausīties koncertu, kuru mēs arī pēc programmas pieskaņojam Čurļoņa mākslē un viņa pasaulē. Šajos koncertos jūs ceļat saulītē, nu, ja tā var teikt, ceļat saulītē Latvijas mūzikas skolu audzēkņus, arī akadēmijas studentus. Kādi ir šie jaunie talanti? Vai ir prieks ar viņiem strādāt? Nu, ar jauniešiem vienmēr ir prieks strādāt, tāpēc, ka no viņiem nāk tāda svaiguma sajūta, un viņiem viss ir pirmo reizi. Viņiem ir pirmo reizi skatuvi, viņi pirmo reizi iepazinās ar publiku vai ar skaņdarbiem, un viņiem tas ir ļoti svarīgi. Un man patīk tas festivāla formāts, tas ir ļoti humāni. Nevajag satensties, vajag vienkārši muzicēt. Un viņiem tas ir liels prieks, un viņi jūt, ka tas ir arī pagodinājums spēlēt skaistajā muzejā vai skaistajā koncertzāle un pieradīt sevi un paskatīties, uz ko tu vari vispār, cik tālu tu vari izaudzis, teiksim, par gadu. Jā, tāpēc, ka ir tie, kuri mums šogad jau otra reize piedalīsies festivāla. Un man paši ļoti interesanti skatīties, kā viņi ir izauguši, kā viņi ir mainījušies pa gadu. Un teikšu tā, ka šogad man būs paši ļoti liela pārbaude, tāpēc, ka tiešā svētdiena, 23. Es spēlēšu ļoti daudziem jauniem dziedātājiem koncerta Ziemeļblazma. Un tas
ir, tā man arī ir ļoti liela pārbaude, tāpēc, ka katram ir savs stils, katram ir savas īpašības, pilnīgi cits repertuārs, un visu to man jābūt viņiem tam spēcīgam atbalstam. Tad viņi ir jauni, viņiem jājūtas droši uz skatuvis, un man jābūt tam mūram, kas viņu pasarga un aizsarga. Bet katram tik, vispār tas ir ļoti interesanti, tāpēc, ka uzreiz veidojas man tādas idejas uz priekšu, ko es ar tiem jauniem māksliniekiem varu darīt. Kādu stilistikas mūziku jaunie talanti spēlēs? Ļaujiet viņiem izvēlēties vai nē, būs tā? Nu, redzat kā, tomēr jāsāk godīgi, ka jauniem mūziķiem viņiem nav vēl tik plašs repertuārs, kuru es varu noteikt. Nē, man šim koncertiem vajag to un to. Es skatos, ko viņi man var piedāvāt. Un tad es mēģinu sakārtot tas programmas, lai klausītājiem arī būtu interesanti baudīt to programmu, lai būtu kaut kāda intrīga, lai būtu kaut kāda koncepcija katrai programmai, vai arī, lai programma būtu pieskaņota telpam, kā ar čirļoņa, tieksim, mūziku, vai ar instrumentiem es mēģinu spēlēties tā, lai būtu, tieksim, viena koncerta stīgas un pēc tam putēji, lai klausītājiem būtu interesanti. Vai bija tāds koncerts pagājušajā nedēļā, kuru mēs sakartojam no 6 gadiem līdz 20. Un tāda koncerta gaitā tu vari iziet cauri tai vienai paudzei, bet dažādiem vecumiem. Viņi taču attīstās ļoti strauji. Un ko var sasniegt pa 14 gadiem mūzika? Tas paldies jums. Tad laikam jāsaka Avanti. Avanti, uz priekšu, kopā ar Hermiņa Brauna fondu un mūsu jauniešu festivālu. Paldies par sarunu. Paldies jums.